Sveiki, man mīļie, paldies, ka šodien jūs šeit esat, šajā meditācijā. Bailes šobrīd, šeit un tagad ir ļoti, ļoti, ļoti klātesošas. Bailes par to, kas būs rītdien, bailes par to, kā būs, bailes par to, kas notiks ar tavu dzīvi, tavu darbu, taviem ienākumiem, īres vai apkurs rēķiniem, visādas bailes. Tāpēc šodien šī meditācija ir tieši tev, ja tu meklē meditācijā risinājumu, ja tu uzticies tam, ka tu varētu nomierināt sevi, atrast sevi iekšējo mieru un tādējādi arī pastīties uz tām lietām, kuras neizbēgam ar mums notiks, pastīties ar vēsāku prātu, ar mierīgāku prātu un tad konstruktīvi izlemt, ko tu vēlies tālāk. Kas tev jāzina šajā meditācijā? Apsēdies ērti, tā lai nekas netraucē, izslēdz telefonam skaņu, zvaniem. Ja tev ir mājnieki apkārt vai suņi kaķi, noliec viņus mazu mirklīti vai no aiz durvīm vai izdara tā, lai neviens tev netraucē. Apsēdies ērti, tas var būt gan lotusa pozā sakrustotām kājām, gan vienkārši pēdiņas varbūt pie zemes, sēdi ar taisnu muguru un dodamies iekšā meditācijā vairāk bezbailībai, bet arī, lai pieņemtu, palaistu un lai mums iestājās vairāk mieriņš sirsniņā. Dodamies iekšā. Viegli aizvērt aciņas ciet, plauksniņas uz augšu vērstas. Var savienot īkšķīti ar rādītāju pirkstu, un pārējie pirkstiņi ir kopā, bet tā viegli salikti. Atbrīvo plecus, atbrīvo rokas. Un sajūti, kā tevī ieplūst vairāk gaisa. Tātad ieelpo dziļāk, caur degunu, izelpa varbūt caur muti šobrīd, tāda pat ar nopūtu, tāds varbūt ir gara diena bijusi, un tu vajag tādu dziļu ieelpu. Un tad tāda nopūta tāds, ka viss tas dienas smagums tā aiziet prom. Vēl vien tāda dziļa ieelpa. Un visu smagumu, ko tu jūti savos plecos, savā ķermenī, prom. Un es šodien apsolos ieskatīties bailēm acīs. Un būt mierā ar to. Es vēlos, lai tu šobrīd iedomājies tādu tāfeli sev priekšā, un ka tu varētu ar roku, ar pirkstiem šobrīd uzrakstīt, par ko tev ir bail. Un tu vari pat fiziski pacelt roku un sākt rakstīt. Man ir bail, ka vai mentāli, vai pat pie sevis izstāstot sev, man ir bail. Kā? Man ir bail no, man ir bail jā. Iespējams kādas emocijas, asaras, varbūt tāda sajūta, ka kaklā kamols. Tas viss ir normāli, neaizturam, ļaujām tām emocijām, lai viņas uzkāp, ļaujām tām aiziet. Rakstam. Varbūt pievienojas tādas frāzes, kā es šaubos par, es neesmu pārliecināta, visas šīs iedomājies, kā tu raksti. Vai tiešām fiziski šobrīd izstāsti sev čukstus vai skaļi, lai ir iespēja šīm bailēm aiziet no tevis. Es dodu tev vēl 1 minūti izrakstīt, izstāstīt
Visu, kas tur ir. Visu, kas tevī baidās, šaubās. Visu to sastingušo iekšā, to pārbījušos tu izraksti to ārā. Un tagad saliec savas rokas kopā, saujiņā, kā iedomājies, ka tev kāds sniegtu tūlīt pilnu sauju ar končām. Iedomājies, ka tās bailes, kuras tu rakstīji uz tās tāfeles, vai tās, kuras tu stāstīji, iedomājies, ka viņas sakrīt šajā saujiņā. Tik, cik tās tur var sakrist. Iespējams, ka tev likās, ka tik daudz, kas tajā saujiņā tikai mazliet, bet šobrīd veiksim baiļu nodošanas rituālu. Tavs asins vēl joprojām ir cieta. Ja ir emocijas sakāpināts, elpo lēnāk. Dziļāk ieelpa, lēnāk izelpa. Un šobrīd iedomājies, tā sauņa ir pilna. Ar tām tavām bailēm ir varbūt tāds smagums uz pleciem vēl. Varbūt kaut kāds jau vieglums ienāca no šīs prakses par stāstīšanu un par rakstīšanu. Šorīt, tagad šeit un tagad sauņa ir ar bailēm. Iedomājies, kā tu viņu mazliet attaisi vaļā, tā kā ja tās būtu smiltis, tās sāk birt ārā, izplūst, saplūst ar zemi, ar planētu un izgaist. Ka tie paliek par tādiem putekļiem. Vizualizē, kā tās bailes, kas bija rakstītas, sakrājas sauņā, tu paver vaļā, tās krīt un izgaist. Varbūt pats ir kādi putekļi, varbūt ir tādi zeltaini, spīdīgi putekļi. To tu vari izvēlēties, kā vizualizēt. Un esi ar šo saujiņu, kamēr viss tas, no kā tev bail, ko tu sarakstīji, ko tu izstāstīji, ir iztecējis cauri, pārvērties par zeltainiem putekļiem. Elpa dziļa, mierīga. Tu ļaujies tam, lai viss tas, no kā tev bail, aiziet. Un tad paskaties ar tādām savām garīgajām acīm, vai tur ir vēl kaut kas tajos putekļos, no kā tev ļoti bail. Un iedomājies to, tu saslauki, tu pat vari fiziski sev tās plaukstas, es to saslauku, un es to nododu prom kosmosam, lai tas par to parūpējas. Pasniedz savus rokas uz priekšu, kā nododot. Un ļaujies tam vieglumam, kurš pie tevis atnāk, jo tu esi nodevusi savus rūpes, savus bailes, savus bažas, savus šaubas augstākam spēkam. Noslauc no savu ķermeņa. Tādām vieglām kustībām, tā kā tas laucītu putekļus. Visas šīs bailes, šaubas es attīru. Un zini, ka tu esi izvēlējies šo dzīvi šeit, šajā laikā, uz šīs zemes. Un tas, kas notiek,
tu vēlējies to piedzīvot, to redzēt. Tās var būt sāpes, tie var būt prieki, tās var būt šaubas, tā var būt neziņa. Un tu to vēlējies. Tu nevēlējies ļaunumu cilvēkiem, bet tu vēlējies būt tieši šajā laikā, jo iespējams tieši tu būs tā gaisma, kas kādam palīdzēs un kas būs tā īpašā rīta zvaigzne, kur varbūt kāds pat neticēja, ka tāda cilvēka vēl eksistē. Tāpēc uzliec savu rokas uz sirsnīcu un apzināties to, ka tu esi īpašā laikā, īpašā vietā, šobrīd šeit un tagad. Un tas, kā tu izies pasaulē šodien ar vieglāku, ar to, ka tu vari atdot savas bailes, savas šaubas, tas ir ok. Tas ir normāli, ka tev bailes un šaubas, tu vari tās nodot kosmosam un teikt, lai viņš par tām parūpējas. Un turpināt dzīvot dzīvi pēc savas izvēles, kā tev šobrīd šķiet vispārreizāk, kā tu jūti, kā ir jādzīvo. Un paļauties, ka viss ir ar tevi kārtībā un ka šis ir kaut kas, ko tu kā dvēseli vēlējies šajā pasaulē piedzīvot. Tāpēc tev aicina tajās bailēs un šaubās vienkārši nokratīt. Tiešām, ja tev vajag fiziski vienkārši izkrat ķermeni, palēkā minūtes 3 vai minūtes 5, vienalga cik ilgi tev vajag, lai tu sajustos mazliet vieglāk. Jo šis nav kaut kāds vienkāršākais laiks, kurā būt, kurā dzīvot, kurā eksistēt. Bet atceries, ka iekšējo mieru un to, kas ar mums notiek, kā mēs jūtam, mēs varam izvēlēties. Un tu vari no mierīga skatu punkta paskatīties uz dzīvi, izdarīt izvēles, turpināt savus darbiņus, ziedot, atbalstīt, brīvprātīgajā darbā piedalīties, viss kaut kas ir iespējams. Bet ar mierīgu prātu tas būs labāk iespējams un labāk padarāms. Tā kā paldies, ka šodien šeit bija. Ja tevi interesē vēl vairāk meditācijas, tad pavisam drīz, vai arī varbūt jau skaties šajā mirklī jau ir iekšējais miers 30 dienās, kurs, kur ir 30 apzinātības video meditācijas, un tur es papildinās ar ļoti skaisti. Tās ir tās, kas mums bija agrāk Facebookā, bet tur ir skaists jauns par pateicību, par pašpārliecinātību, par rīta rutīnām, un es pielikšu klāt tik pa laikam vēl visu kaut ko baigi foršu, un tas ir arī veids, kā es šajā pasaulē redzu sevi, kad es varu ienest šādas meditācijas un video un padalīties ar tām lietām, kas man ir svarīgas un kas man ir ļāvušas izdzīvot cauri krīzes situācijām. Un tās var apskatīties montefilmsone.com, un tev uzreiz būs kursu sadaļa, ieraudzīs skaistu zilu logo ar iekšējais miers 30 dienās. Vai iekšējo mieru var sasniegt 30 dienās? Ja tu ļoti centīsies. Atšķirībā arī kādā posmā tu esi, varbūt jau ilgi praktizē, bet atceries vienalga, cik ilgi tu viņu meklēs ārpus sevis, 5 gadus, 30 dienas, vienalga, cik dienas, mēnešus, gadus ārpus sevis tu viņu neatradīsi. Tu vari sēdēt šeit un būt mierā, un pasaulē var būt tiešām kaut kas šausmīgs. Tu vari pasēdēt mierā, tu vari izlemt, ko darīt, un tu vari no miera vietas rīkoties, un tā ir liela tāda brīvība. Un liels spēks sevī. Tā kā to es tev novēlu atrast un tajā būt. Un paldies, ka šodien esi šeit kopā. Tiekamies vai nākošajā meditācijā vai kursā. Un es priecāšos par komentāru, par tavu atbalstu vai atrakstu man privāciņu, kā tev šis noderēja. Man vienmēr ir prieks kopā ar jums būt un izveidot jums kaut ko tādu, kas nodara. Arī ir ideja vai vajadzība pēc nākošās meditācijas par kaut kādu noteiktu tēmu. Arī es esmu šeit un noteikti jūs varat uzrakstīt komentārā un es ieklausos jūsos. Lai samīļojiens un lai mums fantastiska diena, vakars, jebkad, kad tu šo klausies. Tiekamies nākošajā. Čau!